Re, viss ēters ir te! Brīvprātīgu aizstāvu rindās Ukrainā arī vēsturnieki. Palīdzot evakuēt civiliedzīvotājus, kad pie apvāršņa jau redzama Krieva artilērija, viņa aicina neatkārtot vēsturi. Latvijas televīzijā izdevās sazināties ar Jonatanu Bainārtu. Viņš atrodas Ukrainā un glābi iedzīvotājus arī situācijās, kad jau sākusies ciemata apšaude. Un plašāk kolēģis Dāvids Freidenfelds. Sižetā visi redzamie kadri ir Jonatana Bainārda filmēti. Steidzot glābt iedzīvotājus no tuvojošās Krievijas armijas, arī viņu auto ir okupantu tēmeklī. We're going back. Bet tas viss ir tā vērts. Otrā galā palīdzību gaida ciemata iedzīvotāji, kuri ilgu laiku nevēlējās pamest savas mājas, bet redzot, kā okupanta artilērija tuvojas, saprot, ka variantu nav. Dzimtā zeme jāpamat. Bērni tiek evakuēti rokās turot savus mājdzīvniekus. Lielākā daļa pieņem lēmumu tikai tad, kad redz artilērijas tuvošanos un redzot, kā pakāpeniski tiek nogalināti cilvēki, kā nogalina kaimiņus. Tad saprot, ka nav vērts palikt. Esam redzējuši daudzus, kuri pieņem lēmumu 30 sekundēs, un tas lēmums ietekmēja viņus uz mūžu. Jo visticamāk, viņi vairs nekad neatgriezīsies šajā ciematā, jo tas būs pilnībā iznīcināts. Tā ir cilvēciskā traģēdija zem tā visa. Parasti iedzīvotāji ar šādiem stāstiem. Diemžēl nevienmēr izdodas evakuēt dzīvu cilvēku. Dažreiz ir jau par vēlu. Šajā video redzams, kā brīvprātīgie nogādā drošībā vīrieša līķi, lai sieva, kura par viņa nāvi vēl nezina, to varētu pienācīgi apglabāt. Tas bija vīrietis. Viņš bija precējies. Un viņa sieva bija smagi ievainota. Un es nezinu, vai viņa zināja par savu vīra nāvi. Viņa līķi nodevām policijai. Jonatans ir brīvprātīgais, Latvijas organizācijas leģenda biedrs un daļa no atmīnētāju brigādes Ukrainā. Sprādzienbīstam objektu neutralizēšana ir viņa vienības specialitāte. Bet jāpielāgojas ir ātri un jādara tas, kas tajā brīdī nepieciešams. Un šobrīd vissvarīgākais ir evakuācija, stāsta Jonatans. Par šo vissmagāk samaksā iedzīvotāji, pilsētas, infrastruktūra. Visi strādājam vienam mērķim, un visi zina, ka esot šeit, riski pastāv. Īpaši ņemot vērā to tuvību frontes līnijai. Mums jābūt ļoti pārliecinātiem, ka šādi nedrīkst, un tā ir milzīga traģēdija, ko tagad piedzīvojam. Domāju, ka tam visi var piekrist. Viņš pats sevi sauc par vēstures mīļotāju. Ilgus gadus pētīs tieši otro pasaules karu. Viņš uzsver, ka šis ir mēģinājums atkārtot vēsturi un to nedrīkst pieļaut. Aptuveni 7 gadus mans darbs bija rakstīt par otro pasaules karu, rakstīt blogu un sniegt intervijas. Puse manas ģimenes ir ebreji. Viņi cēlušies no dažādām Eiropas valstīm, arī Latvijas. Ukraina vienmēr ir bijusi manas uzmanības lokā tā fakta dēļ, ka otrais pasaules karš tika izmantots kā attaisnojums iebrukumam. Man kā vēstures mīļotājam un tam, kurš strādā ar organizāciju Leģenda, ir liela motivācija. Man ir jāstāv pret šo gan morāli, gan ētiski, un jādara pareizā lieta. Jāpalīdz humanitārajām organizācijām. Paiehali vrēmja, bāh! Ukraina ir pelnījusi nākotni. Nevar būt tā, ka visus ciematus šādi iznīcinās. Tā ir traģēdija priekš visiem iesaistītajiem, un es domāju, ka vēsture mums ir devusi pietiekami daudz mācību par to, ka vēsture nevajag atkārtot tā, kā tas tagad notiek. Dāvids Frenefelds, Latvijas televīzija.